Latvijas televīzijas komandai, Sandrai Paidukalni, Dainim Veiguram un Jāzepam Brēcam. Es zinu, ka vidus Daugavas televīzijas pārstāvis šodien nav, bet Sergejs Domānovs jau seši gadi katru reizi ar mums kopā. Sergejs, mēs lūdzam tevi uz skatuvi. Jūs esat profesionāls, mēs ticam, ka jūs varat visu. Sergejs, liels paldies tev. Alma, es skatījos šo filmu, diemžēl pirmo reizi, man iesāpējās sirsnī. To, ko jūs darat, tas ir milzīgs darbs, un es arī saku savu personīgu paldies jums. Un man šķiet, ka jebkuras šķēršļas, jebkuras grūtības var pārvarēt šajā dzīvē. Ir īpaši, ja tev ir blakus cilvēki, kas tevi atbalsta un vienu dienā to palīdz. Aplausi Alga un visiem tiem, kas pašķēršļas. Jā, ja pašķēršļas ir aizkursēs, jo šodien atnāca atbalstīt šos bērnus daudzi mazi un lieli skatuves mākslinieki. Un, jūs vēlaties teikt, jā. Un īpašu pateicību es gribu izteikt mūsu ārsti par atbalstu šīs filmas veidošanā, un kuri vienmēr ir priekos un bērnes kopā ar mums, un gribu lūgt jūs arī pie mums uz skatuves. Lūdzu, mīļie mūsu darbie ārsti. Skatuves mākslinieki, kas arī atnāca atbalstīt šo festivālu un arī bērnu.